Datorspēļu tirgus ir diezgan pārsātināts, kas attiecās uz datorspēļu spēlētājiem, tad izvēle ir daudz šaurāka, un tur principā dominē divi spēlētāji. Pirmais ir Logitech, un otrais ir Razer, kur tradicionāli piedāvā savas dārgā gala datorspēles par diezgan lielām naudām. Šogad šim duetam izaicinājumu ir metis Asus un piedāvā savu ROG Chakram bezvadu datorspēlēm paredzēto datorspēli. Šī te pele savā būtībā ir tiešais konkurents Razer Basilisk Ultimate pelei un Logitech, man tā liekas, G502 Lightspeed datorpelei. Un šajā video tad arī apskatīsimies tieši, cik laba ir šī te diezgan dārgā un īstenībā starp saviem tiešiem konkurentiem visdārgākā datorpele, ko tu dabū komplektācijā to iegādājoties un kādas ir tavas iespējas šīs peles izmantošanā. Nu ko, šādā te iepakojumā tad arī pele atnāk diezgan liela kaste ar diezgan daudz redzam lietām iekšā, bet visu tad ņemsim pa vienai ārā. Vēram vaļā. Pašā augšā ir nolikta mums pele. Ok, to pagaidām noliksim malā. Šajā te tarbiņā ir iekšā keisiņš, ROG logucis virsū. Glīti, lai var pārnēsāt pelīt. Tā, kas ir iekšā? Vēram vaļā. Nekas daudz. Vēl viens iedalījums droši vien vadiem un pārējām lietām. Mīksts, patīkams. Nu, ok, labi. Liekam malā. Tā, kas mums tālāk ir iekšā? Šis te droši vien kaut kur liekās iekšā, lai kaut ko aizvietotu. Nezinu, droši vien vēlāk noskaidrosim, kas tāds ir. Tā, kas ir te? Kastīte, arī ROG dizainiņš virsū. Varam vaļā. Pincete, taustiņi un vēl kaut kādi joystick veidīgas lietas. Ok, arī vēlāk noskaidrosim. Ok. Tad arī lādēšanas kabelītis, USB-C, jep. Vēl kaut kas ir iekšā? Adapterīts. USB adapterītis. Jā, nu šo man laikam īsti nevajadzēs. Tā, pele. Taisam vaļā. Kas te nevajadzēja nāk kaut kādam manuālim? Ņemam ārā. Tā. Nu, lūk, te vēlreiz viss kastes saturs. USB-C lādēšanas vads, kastīte ar pinceti papildus taustiņiem, ja tu tos gribēsi nomainīt, USB adapterītis un pati Asus ROG Chakram bezvadu pele. Apskatīsim to nedaudz tuvāk. Tā ir īstenībā diezgan pasmaga, diezgan glīta. Šajā pusē nav nekā. LED strīpe iet pāri, tā šai pusē ir joysticks, un droši vien uz priekšu uz atpakaļ poga. Īstenībā uzbūves kvalitāte ir diezgan laba, es pat teiktu ļoti laba. Tā, kaut kādi slēdži, jā, svariņu ar nedaudz jūt. Bet nu jā, tā jau pēc dizaina īstenībā diezgan glīta. Jā, uzreiz jūtās bišķi smagāka par manu ikdienas datorpeli. Un runājot par manu ikdienas datorpeli, tā ir Asus ROG Gladius 2 Origin peli, kur ir aptuveni tik liela, samērā viegla, bet tikai uz vadu. Un tas salīdzinājuma izmēra ziņā šāda te ir Asus ROG Chakram pele. Kaut kur izmēra ziņā diezgan līdzīga. Te tad vēlreiz abas divas blakām salīdzinājumam, Gladius 2 Origin un Chakram. Tu redzi, ka izmērs ziņā diezgan līdzīgi, abas divas ir diezgan palielas peles, baigo starpību lietošanas ērtumā pelēm es nemanīju. Kā jau minēju, pele ir diezgan pasmaga, 127 grami, kaut gan Asus raksta, ka 121. Aizmugurējā daļā nekā pārlieku daudz nav pelei, optiskais sensors, savietošanas poga, ja tu gribi savietot Bluetooth režīmā, wireless režīmā ar donglu tev īsti neko nevajag. Un DPI, jeb izšķirtspējas pārslēgšanas podziņa. Tā, ieslēdzam. Jā, un tad pārslēgājot
šos te DPI uzstādījumus, tev pele arī parādīs ar krāsu, kurš iestatījums tev ir ieslēgts. Un Asus Armoury Crate aplikācijā tur arī var redzēt, kura krāsa atbilst kuram iestatījumam, un tad tu pats tur vari iekonfigurēt, kādus tev jutības uzstādījumus vajag. Uzreiz ir jāsaka, ka peli lietot ir ļoti ērti. Peles taustiņi ir ļoti atsaucīgi un tā ir ļoti ērta. Joysticks gan nedaudz traucē. Paši glaidi pelei, es pat īsti nezinu, kādi tie skaitās, bet tu redzi, ka viņi var droši braukāt pa likni, un tā ļoti labi slīd un izsvarojums arī izskatās pietiekami labs, tā nevienā brīdī nekur nesagriežās. Peles dizains, diemžēl, nav paredzēts abu roku lietotājiem, tas tikai ir labročiem paredzēts, tās dizains ir speciāli tam ergonomiski paredzēts. Labajā sānā pelei nav novietota neviena poga, kas arī papildus par to liecina. Pele ir paredzēta pilnas plaukstas lietošanai. Jā, tu vari mēģināt to lietot arī nosīt ar pirkstu galiem tādā pusplaukstā, bet visērtāk to bija lietot ar pilnu plaukstu nosedzošo pelīti. Tagad pati peles izjaukšana, jeb iespējas, kā tu to vari iestatīt savai patikai. Te jau viņi ir izjauktā veidā, bet tūlīt pamēģināsim visu to izdarīt no paša sākuma, respektīvi no salikta veida, nomainīt slēdžus. Tātad šeit jau es nomainīju joysticku, aizliekot to ciet, jo man viņš nešķita pietiekami ērts. Paši kliši šobrīd man ir iestātīti iekšā baltie Omron slēdži, jo man patīk vienkārši to sajūt nedaudz labāk. Un arī klikšķēšanas skaņa man ir nedaudz patīkamāk tieši šī. Bet nu ok, jauksim visu ārā. Aizmugurējais vāks noņemās ļoti elementāri. Tā noņemam nost. Šo te logus var izņemt ārā un tur ielikt iekšā to balto draņķi, kur es rādīju, bet, nu, tu redzēsi, izskatās briesmīgi. Tā, ņemam nost. Labāk jau tad nosīt agresīvais ROG logo. Tā, šo pagaidām noliksim malā. Paši taustiņi noņemās arī ļoti vienkārši. Pavelc, izslēgsim ārā, lai kaut ko nesaspiežam lieki. Tā. Kur es paliku? Jā, tā tad noņemās vienkārši nost, viņi ir nedaudz uz magnētiņu pielikt klāt, otru arī noņemam nost. Nu, lūk, te ir tie baltie Omron taustiņi iekšā un nomainīšana ļoti vienkārši. Tu paņem vienkārši pincetīti, izvelc ārā, noliec malā, ielikšu tagad salīdzinājumam zilos svičus. Tā, pirksti bišķi par esnu laiku. Nē, jāņem pincete. Tā. Sak. Jā, klik. Ok, šito noliks malā. Tā, nekur uzliekam vienu, uzliekam otru. Tagad dzirdēs starpību. Baltie Omron, zilie Omron, baltie, zilie. Baltie, zilie. Baltie, zilie, baltie, zilie, blablabla. Nu, ok. Starpību sapratu. Ok, es likšu atpakaļ. Nē, es likšu tomēr atpakaļ balto slēdzi, tāpēc, ka šitie zilie man ir bišķiņi pļurzīgi, viņi kaut kā, nu, es nejūtu tik labi to pieskārienu. Man patīk šitie baltie, dot tādu nedaudz smagāku piespiešanas sajūtu. Un atkal, taustiņš peles virsū, aizmugurē uzliekam šo te vāciņu arī ļoti elementāri, kliks ar magnētu. Tā. Magnēti pieskārās. Nu, lūk, tā kā tā. Kā jau teicu, peli var savienot trijos veidos. Ar šādu te wireless adapterīti, kas manā gadījumā bija vislabākais variants. Ar Bluetooth, kas man galīgi nepatika, jo viņš traucēja manām Bluetooth austiņām. Un ir trešais variants ar vadu, un vads īstenībā pat arī ļoti ātri uzlādē šo peli, un tu var darboties tālāk. Tad vēl nedaudz skaņas tests taustiņiem.
Un visā visumā ir jāsaka, ka ar šo peli es biju ļoti apmierināts. Jā, joysticks sānos man personīgi nedaudz tracināja un nedaudz traucēja, jo es īsti nevarēju pierast tam, ka tas joysticks nedara tādas lietas, kuras es gribētu, un tad man būtu jāiet ROG Armoury Create aplikācijā jāiestata šie taustiņi. Starp citu, īstenībā runājot par ROG Armoury aplikāciju, nu ka paskatīsimies, ko mēs tur varam izdarīt un kādas ir tās dažādās iestatīšanas opcijas šajā aplikācijā. Uzreiz teikšu, ka man Armoury Create aplikācija nepatīk no lietotāja perspektīvas, tāpēc, ka viņi ļoti bieži pakrās un tu vispār tu vairs savu nevienu ierīci neredzi, bet atvērsim tūlīt ātri. Nu, lūk, šeit ir tie slēdži, pa kuriem es runāju, DPI 1, 2, 3, 4, kurus tu vari slēgāt, kur tu vari pats iestatīt savu sensora jutības līmeni, kur tev patīk, un tad, kad tu pārslēdz slēdzi, tev iedegās attiecīgi uz sekundi tās krāsas palete uz peles, un tad tu vari saprast aptuveni, kurā tu iestatījumā esi. Nu, kas attiecās uz pogām, tad rekur arī visas ir tās, kuras tu vari iestatīt, un rekur arī ir joysticks, kurš var strādāt gan analogajā režīmā, kur viņš kustās pa X un Y asi, to arī uzreiz piekonfigurēt, kā tev to vajag. Tieši tāpatās, kā strādā digitālajā, respektīvi parastajā joypada režīmā, kur visos 4 virzienos tā strādā. Un tad tu vari šeit pārslēgt, ko un tad tu gribi darīt. Arī multimēdija, Windows kaut kādi shortcuti, kur tu vari iestatīt, piemēram, nezinu, show desktop vai gamepadam, kur, piemēram, ir 4 pogas, un tad tu vari mēģināt tādā veidā ar peli spēlēt. Nu, nezinu, cik tas reāli ir ērti. Man patika peles funkcija, piemēram, kur DPI switch tu vari uzlikt, lai tev nav jāgriež peli otrādāk un jāpārslēdz, vai arī kaut kā dubult klikšķus, lai aizstāj un tā tālāk. Tā ka ir ko iekonfigurēt, es neteiktu, ka ir pārāk maz, bet es neteiktu, ka arī ir baigi daudz, piemēram, individuālajām aplikācijām īsti tu nevari neko iekonfigurēt, lai tev palīdzētu. Nu, piemēram, es nezinu, kaut kādā video editēšanā, ja. Šī pele visā visumā ir fantastiska pele, man tiešām tā šķita ļoti ērta, ļoti labi uzbūvēta, neperfekti, bet ļoti labi uzbūvēta. Man patika tas, ka es varēju pielāgot peli arī fiziski savām preferencēm, respektīvi nomainot šos te Omron taustiņus uz tādu, kā man patīk. Īstenībā to arī var pat sakonfigurēt, tev gribās viena peles poga, lai ir bišķi savādāk nekā otra klikšķinās. Nu, tādā ziņā man patīk, ka Asus ir padomājis par to, ka man ir dota kā lietotājiem iespēja nedaudz piekonfigurēt šo te peli. Kas man nepatīk, un tā ir arī vienīgā mana problēma saistībā ar šo peli, ir tās cena. Jo 170 € ir sasodīti daudz par datorpeli. Nu tā kā sasodīti daudz. Tomēr man ir jāatzīst, ka ļoti labi tā strādāja datorspēlēs. Man ir jāatzīst, ka wireless savienojums un savienojums ar vadu performances ziņā neatpalika, kas mani nosīt nedaudz kaitināja, bet tas ir iespējams tikai dēļ Bluetooth savienojuma, ir tas, ka, piemēram, manas austiņas savienotas Bluetooth ar šo peli savienotu caur to pašu Bluetooth adapteri īsti negribēja draudzēties savā starpā. Tāpēc es personīgi izdomāju pieslēgt šo peli pie bezvadu risinājuma, nevis pie vada risinājuma. Vai šī pele gluži ir labāka par Razer Basilisk Ultimate vai to pašu Logitech Lightspeedu? Nezinu. Es ceru, ka es dabūšu abus konkurentus arī uz apskatu un varēšu tad veikt kaut kādu salīdzinājumu testu starp šīm pelēm. Ja tevi uzrunā šāds te joysticks, 3 savienošanas iespēja vēl nokonfigurēt savu peli, kā tev gribās, un tavs datorspēles lietošanas stils ir pilnas ķetnes satvēriens. Šo tiešām ir vērts apsvērt. Vīlies par šo pirkumu visdrīzākais, ka tu nebūsi. Es pilnīgi noteikti izbaudīju lietošanu, negribu atgriezties pie savas vecās peles, bet, diemžēl, laikam visdrīzākais tas būs jādara. Un ar to arī šis apskats ir beidzies. Es no sirds pateicos par to, ka pievienojies, noskatīties šo video par šo te Asus ROG Chakram pelīti. Ja tu vēl to neesi izdarījis, droši nospied zem šī video podziņu abonēt, jo nākotnē nāks iespējams arvien vairāk jauni video apskati ārā. Droši uzvārt teju, paņemt cepumus, nosties kādu no YouTube ieteiktajiem video kā nākamo, un uz tikšanos nākamajos video. Atā!